beidzot tik ilgi gaidītais vakars, kad Rīgas Dinamo līdzi te pēc spēles stāvot kājās sauca Malači ir piedzīvots. 19. septembrī esam uzvarējuši Austrumu konferences pastarīti no Kuzņēcis Metalurgu ar pārliecinošu uzvaru 5-1. Ar nelielu nokavēšanos, bet dzimšanas dienas dāvanu šovakar mēs varējām pasniegt gan akcijas sabiedrību Dinamo Rīga padomas priekšsēdētājam Jurim Savickim, gan pirms nedēļas arī valdes priekšsēdētājam Guntim Ulmanim. Pa vārtiem šīvakar spēlē guva Nikolais Iļisējevs, Lauris Dārziņš, Gunārs Skvorcovs, Piotrs Šestīvijs un punktu skaistai uzvarai piektajos vārtos pielika Tims Sestito. Pēc mača devāmies Rīgas Dinamo ģertuvē, kur šoreiz tiešām valdīja priecīgs noskaņojums, skaļa mūzika un cerams, ka dzirdēsim arī trešo vārtu autoru Gunāru Skvorcovu komentāru par aizvadīto maču. Jā, beidzot, nu tik ilgi gaidītā un kārvātā uzvara, 3 punkti, saki, šobrīd var pateikt, cik svarīgi komandai bija šī uzvara? Svarīgāk nevar būt, tas bija tas, kas vajadzīgs, nu, vairāk nav ko teikt. Cerams uz šī kaut kāda pozitīvā pakāpiena arī turēsimies un iesim tālāk, būs viss kārtībā. Vai pirms šīs spēles bija tāda pārliecība, ka būs uzvara, būs 3 punkti? Kaut kāda pārliecība bija, ka vinnēsim. Bija pārliecība. Kā ir noskaņoties, teiksim, uz spēli, kad nu, neko darīt turnīra tabulu, mēs visi skatāmies, ka tiekās abu konferenču pēdējās vietas komandas, vai tas kaut ko ietekmē, neietekmē? Ja godīgi it kā nē, neko neietekmē, jo cik zinām, tad parasti pret tām vajagām vēl grūtāk mums iet. Tā kā nē, neko tas neietekmē. Ejam, gatavojamies tāpat kā par visām pārējām komandām. Šodien pārliecinošu uzvaru izdevās 5 vārtus gūt, kas šajā te sezonā vēl nebija izdevies, bet vai spēle izdevās tā, kā to treneris bija vēlējis? Nu, protams, ka kļūdas bija un viņas arī būs, bet pa lielam uzdevums ir izpildīts, nu galvenais jau vienmēr ir uzvara. Ja ir uzvara, tad jau pievēr acis uz tām visām pārējām kaut kādām kļūdiņām. Veiksim nākamajā spēlē, paldies! Rīgas Dinamo šovakar bija labāki, ātrāki, meistarīgāki visos komponentos, kas arī likumsakarīgi atainojās pēc spēles uz rezultātu tablo. To arī atzina pretinieku komandas uzbrucējs Mihails Aņīsīks. Nu, такое сильное поражение. Могли зацепиться? Думаю, что сегодня Динамо Рига была на голову сильнее во всех компонентах. У нас не было вообще шансов. Молодцы. А как готовиться к такой игре? Что, ну ничего поделать, все смотрят на турнирную таблицу, вы на Востоке, мы на Западе, на последнем месте. Какой-то специальный настрой, это принципиально, например, победить вот как раз вот такие последние команды? Ну, для нас это была принципиальная игра, но, увы, мы ее проиграли. Как вообще настрой у Кузни сейчас? Ну, не могу сказать, что очень хорошее настроение. Как бы пытаемся выбраться из сложившейся ситуации, из той ямы, в которой мы провалились. Как получится, посмотрим. Удачи! Спасибо. Давай. Nākamā mājas spēle jau pēc divām dienām, 21. septembrī, kad šeit viesosies Omskas Avangard. Nu ko, ļoti cerams, ka līdzjutēji atsauksies Rīgas Dinamo lieliskajai spēlē šovakar un atbalstīs mūsējos jau nākamajā cīņā pēc nākamās uzvaras trešdienas vakarā arēnā Rīga.